Redījumā skatieties, Limbažu evaņģēliskā luteriskajā baznīcā savā vietā atgriezies restaurēts svečturis. Salacgrīvas pagastā norisinājās sacensības jāšanas sportā mūrnieku kausas 2024. Limbažu pilsētas svētku laikā sportot aicinās Limbažu triatlons. Aprīlī redījumā stāstījām par neparastu svečturi, kas reiz atradies Limbažu evaņģēliskā luteriskajā baznīcā blakus kancelei, pēc tam kādu laiku dekorējis vecā rātsnama zāli, bet galu galā gādība par to atkal uzņēmusies luterāņu draudze, lemjot šo seno priekšmetu restaurēt. Valsts kultūra kapitāla fonds piešķīra nepieciešamos līdzekļus un ar svečturi apmēram 3 mēnešu garumā strādāja Vidrižu pusē dzīvojošais tēlnieks un juvelieris Raitis Bēcis. Nu, darbs ir paveikts un šīs nedēļas sākumā svečturs atgriezās atpakaļ baznīcā. Mākslinieks savu paveikto sauc par radošu improvizāciju, negluži restaurāciju. Visā tajā informācijā, kāda mūsu rīcībā bija, viņš bija šeit. Ja? Un jau tādā postītā veidā, arī šeit baznīcā viņš bija jau kā saka, samazinātu greznību, ja, ievērojam. Nu, un tagad, nu, es saprotu, ka tagad viņam ir atgriezusies viņa barokālā jaunība, un nu, tādu es viņu, nu, kā radošs cilvēks iedomājos. Ja? Tā kā īsti par viņu tādu nosaukt par tādu zinātnisko restaurāciju nevarētu, ja, jo te ir ielikt iekšā ļoti daudz radoša darba un radošas izpratnes. Katrs tas elements bija jāizdomā no jauna. Ja? Tāpat kā šī svečtura autoram, pamatautoram, ja? Meistaram, kas to visu gatavoja, arī nav divu vienādu detaļu šajā svečturī. Tā ir tāda brīva improvizācija par tēmu, tā kā mūzikā ir pamatmotīvs un improvizācija ap šo motīvu, tā kā džezā, ja? Un tā tapa šis rezultāts. Meistars atzīst, ka viens no sarežģītākajiem uzdevumiem bija senā priekšmeta notīrīšana. Tas prasīja ārkārtīgi tādu, nu, gan smalkus instruments, jo netiek jau klāt, ja? Un ņemt nost visus dekorus nevar. Ja? Tātad kaut kā jātiek aiz viņiem, viņiem aizmugurītes jāiztīra un tā tālāk. Darba gaitā ir atklājušās arī dažādas interesantas detaļas par seno priekšmetu. Sākotnēji es biju vizuāli iedomājies, kad viņš ir tā kā pārklāts ar kaparots, nu, lai nerūsētu. Ja? Jo viņš ir veidots, pamats viss ir no dzelzs. Ja? Kas ir ļoti interesanti. Acīm redzot, lai taupītu līdzekļus, jo arī tajos laikos, kad viņš tika veidots, krāsainais metāls bija pietiekoši dārgs. Taču izrādās, ka svečtura apstrādē izmantots pavisam cits materiāls. Atcerējos, ka man ir bijusi saskare ar tādu kuģu virsmu, to kuģu daļa, kas atrodas zem ūdens, tika pārklāta ar īpašu grunti. Kur veidoja svina mīnijas, laikam tā viņš saucās. Un viņa ir sarkanīgi oranžā krāsā, atgādina kapara krāsu. Un viņš ir bijis tātad gruntēts ar šo te kuģu grunti. Ja? Nu, es tā domāju, nu, ķīmiska analīze, es neesmu veicis, bet nu, tā principā. Nu, tagad viņš ir pārklāts ar rūsu pārveidojošu un fiksējošu grunti, ja? Nu, to pamatu. Tad viņš vēl ir gruntēts un tad viņš ir vēl divas reizes krāsots, tā kā viņam kādu brīdi ir noteikti
nevajadzētu notikt nekādai korozijai, nekam tādam, tam procesam būtu jābūt apturētam pilnībā šobrīd. Svečturim no atkal piestiprināts smilšu pulkstenis, jo senajās fotogrāfijās, kas atrastas kādā Vācijas arhīvā, redzams, ka tam kādreiz bijusi arī šāda krāšņa detaļa. Visa šī konstrukcija, fotogrāfijā redzamā senātā kara laikā fotografētā svečtura bildē, Ir savādā konstrukcija, nu, es izvēlējos šādu risinājumu. Nu, tā kā tas ir pilnīgs radošs jaundarbs. Viņam īsti šajos laikos tā smilšu pulksteņa funkcija, nu, nav tik nopietna, ja? Tādēļ es izvēlējos tādu simbolisku risinājumu, ja? Lai atrodoties šajās brīnišķīgajās svētajās telpās, cilvēks relaksējoties saprastu, cik ātri rit laiks, ja, cik ātri paiet mūsu dienas, kā mazi zelta graudiņi iekrītot mužībā. Un ar tādu domu ir veidot šis alternatīvais smilšu pulkstiņa gan Kronšteins, gan statīviņš. Nu, es arī stāvu pa daudz baznīcām braukās un ceļos, bet es neesmu redzējis, ka kādā Latvijas baznīcā kaut kas tāds būtu. Zinu, ka Vācijā ir saucās kancelūra, kancels pūkstenis. Tāpēc tas arī ir laika mācītājs, lai nu, tā kā var izkontrolēt, cik ilgi runā. Un citās bildēs ir redzams, ka tādam svečturim pat tāda pūksteņa ir pat četri. Nu, tā kā pusstunda, vēl pusstunda, vai, nu, tā. Un tas arī būs kaut kas tāds interesants, kaut ka mums Limžos arī tāds pūkstenis būs. Diemžēl svečturi attīrot neizdevās atrast iegravētus iniciāļus vai kādu citu atpazīstamības zīmi, kas ļaut izdarīt secinājumus par to, kurš, kur un kad šo gaismekli ir darinājis. Tā no atbildes uz šiem jautājumiem joprojām ir noslēpumā tītas. Novietot svečturu atpakaļ tā kādreizējā atrašanās vietā nebija sarežģīti, jo stiprinājumi sienā joprojām bija saglabājušies. Un jāpiebilst, ka dievnama durvis ikdienu ir atvērtas un visi interesanti var doties aplūkot, kā tad izskatās šis savu labo izskatu atguvušais gaismeklis. Limbažu novadā veidojas jauna tradīcija jātnieku sportā, un tas ir mūrnieku kaus, kas šogad notika otro gadu, un to Salcgrīvas pagastā organizē mūrnieku staļa saimnieki Riekstiņu ģimeni. Bērniem, kas nāk uz mūsu mūrnieku staļu trenēties, vajag arī sacensību pieredzi, un tad tā kopā, ja mēs tā īsti negribam nekur braukt baigi, par atam aizbraucam, un tāpēc mūsu tiem bērniem arī vajag to startēt. Un tad mēs arī šeit tā kā startējam, uztaisam. Tas mūrnieks kaus sacensības. Šodien ir aptuveni 100 dalībnieki. Nu, tas ir 100 starti. Dalībnieki varētu būt mazāk, varbūt vairāk. Es tā īsti neesmu reiķinājis, bet pašlaik ir aptuveni 100 starti. Ir no Rīgas, Salaspils, Valmiera, Valka. Nu, Madona laikam arī ir, jā. Nu, diezgan ir no apkārtnes vietām. Organizēt sacensības, tas, protams, prasa arī savu ieguldījumu. Laika patēriņu no saimniekiem, bet mūrnieks taļos to neuztver kā apgrūtinājumu. Tas tomēr arī tāds patīkamais, tas uztraukums ir pa visu, un gribas arī saviem bērniem stallī, lai viņiem ir arī tepat uz vietas, kur startēt nav nekur tālu jābrauc, un tepat arī viss ir, un nu, lai viņi redz, kā tas viss notiek. Un uztraukums, protams, ir liels, un lai viss ir izdarīts, un lai viss ir kārtībā. Bet, nu, tas ir tas patīkamais. Jaunajiem jātniekiem, no kuriem arī daudz vēl pavisam mazi, protams, ir būtiski šī sacensība pieredze. Šajā sacensībās dalībnieki startēja četrās disciplīnās – vadības maršruts un šķēršļu pārvarēšanā ar augstumu 60, 80 un 100 centimetri. Starp jaunākajiem dalībniekiem arī saimnieku meita Elīza. Man ir zirgus sauc Cukurs, un viņš var pārlikt kaut kur 90 centimetrus. Cik ilgi jau tu nodarbojies ar jāšanas sportu? 6 gadus. Cik tev bija gadi, kad tu 6 gadus nodarbojies? 3. Baila nebija? Nē. Kas tev tajos zirdziņos patīk? Tas, kad ar viņiem var jāt un lekt un visu kaut ko darīt. Nu, tagad tu vēl gaidi startu, ja? Jā. Cik augsts šķēršļus liekas šodien? 60 centimetrus. Un kā tev liekas, kā būs? Vidēji. Sacensībās jau esi startējusi? Jā. Un kā ir gājis? Labi. Nu, tad,
Divas reizes esmu nokritusi. Bet uzvarējis arī esi? Nē. Nu tad jā, vēl uzvarētu, ja? Un izrādās, ka Riekstiņa ģimenē zirgu mīlestība, var teikt, ir jau paaudzēs. No šitāda vecuma. Lēlis man nevajadzēja, man vajadzēja zirgs. No sen, nu kā, kamēr es sev atceros, man vajadzēja vienalga. Nevis lēli, bet kaut ko drotēlietiņu, mazāk, lielāku zirdziņu. Nu. Zirgi ir vēl šobrīd? Ir manajās sienas, jā. Pat arī jāiet vēl vai? Nu, ja uznāk lūdzu, tad kādreiz uzskāp, bet tā intensīva vairs nē. Nu, mani zirgs ir, tas ir tā, nu, kur ir aiziet bēdas izsūdzēt, ko es nekad reiz nevarēšu vīram vai bērniem to izdarīt. Ja? Zirgs man regulāri uzklausīs. Ja? Nu, tas tā kā daļai, nu, man ir teiciens tā, ka es bez, mums ir lielopu saimniecība, nu, gaļas lielopu saudzējumu, un vīram ir, es teicu, bez zirga es kūtī iekšā neiešu. Jo tas ir tāds, ka nu, es bez viņiem nevaru. Mūrnieku staļļos Riekstiņa ģimene sākus saimniekot gan salīdzinoši nesen. Pirms 3 gadiem mēs tā kā šeit tā kā bija iepriekš arī stallis, un tā kā viņš tā kā izbeidzās, un tad mēs ar sievu domājām, ko darīt. Un tad mēs tā kā izdomājām, nu, vajag zirgus. Sieva to izdomāja, es ne. Un... Jā, un jā, sievi ir jāklaus, sievas vēl nav jāizpatīk. Un tā kā sievi gribēja zirgs, tad nu, sākām meklēt tos 21 zirgus. Nu, mums ir tas arī tas mūrnieks taļu logo ir, un tie ir atzīmēti mūsu tā kā pirmie 2 zirgi, kas ir. Un mēs viņu tur ilgi meklējam, un tā kā praktiski mēs sākām ar zirgiem no pilnīgas nulas. Un tā pamazām, un Zanta pirms tam bija sākus trenēt to jāšanas sportā, un tie bērni jau bija palikuši. No tiem iepriekšējiem laikiem, un tad tur tā pamazām, un katru gadu ar vien vairāk un vairāk, un tagad jau ir, nu, 30 bērni jau nāk pie viņas trenēties jau. Brauc bērni no, gan no vietējie, gan no citām pilsētām, tuvākajām, nu, arī no Rīgas īstenībā ir tie, kas pavada brīvdienas šajā pusē, tad tie arī brauc brīvdienās. Mūrnieks taļļos padomāts arī par to, lai te esot būtu interesanti ne tikai jātniekiem, kur brauciet trenēties, jo tagad ir arī sava mīļa dzīvnieku saime. Pie mums var nākt droši skatīties, nekādu samaksu baigo neņemam, var paņemt burkānu līdz, uzcienāt viņus un var nākt skatīties pie mums. Un jā, tas jau ir tā tieši arī domāts priekš citiem cilvēkiem. Tā sākotnējā doma bija tā, ka vecāki atved savus bērnus uz treniņiem, un viņiem jau nav īsti ko darīt. Nu, cik tu var skatīties to treniņu, slēgt nu, 2 reizes nedēļā vienu un to pašu. Nu, tad viņi var aiziet pie tiem dzīvniekiem, papajāt, paspēlēties un vēl visu kaut ko. Bet runājot par jāšanu sportu, tad Zanda un Aldis atzīst, ka šis sporta veids, lai arī nav lēts, kļūst arvien populārāks, un arī uz mūrnieku staļiem jaunie jātnieki labprāt brauc trenēties. Ļoti populārs īstenībā, un arī visas tās zirglietas, un viss tik ļoti topā ir, un visi tikai pērk jaunas sviedrenes, un apausīšas, un viss kaut ko, un tad īstenībā jā, daudz jātnieku ir Latvijā. Tas, protams, nav viennozīmīgi, nav lēts prieks ne tiem, kas ar to, kā lai saka, uztur to visu, ne arī tiem, kas jāi. Tas ir appusai dārgi, bet nu, viss jau iet uz priekšu lēnām, un tā kā iztās tie zirdziņi paliek vairāk Latvijā, un bieži vien var pa ceļmalās vairāk zirgas redzēt nekā govis tagad, un tas sports jau arī kļūst tā kā populārāks. Viņš ir tā kļūst populārāks, man liekas, amatieru vidū vairāk. Sacensībās jau tajās, kas ir augšā, mums jau ir Kristaps Neretnieks. Tas jau ir jā, novednieks, jā. Un tas jau vien, ja viņam ir augsts sviets, tas jau arī uzreiz to stimulu dod trenēties. Jums pašai, ko tas dod? Tā zirgu lieta. Patiesībā prieku. Prieku, ka bērniem var mācīt, man patīk darbs ar bērniem, plus vēl darbs ar dzīvniekiem. Un svaigā gaisā. Mūrnieks taļu saimnieks soli, ka sacensības mūrnieku kaus būs arī nākamgad, un varbūt nelielākas sacensības būs jau arī šoruden. Ceturtajā augustā Limbažu pilsētas svētku noslēdzošajā dienā sportot aicinās 2. Limbažu triatlons – sacensības peldēšanā, riteņbraukšanā un skriešanā. Tā rīkotā ir 2 aktīvi triatlona entuziasti Ansis Jansons un Andrejs Kovaļovs. Viņi spriež, ka Latvijā šiem sporta veidam ir vēl ļoti lielas iespējas augt un attīstīties. Mēs organizatori ticam, ka triatlons ir pirmkārtām ļoti veselīgs un foršs sporta veids, vai arī kā sporta disciplīna, kas ir vispusīga. Kur mēs skrienam, tātad sākumā mēs peldam, tad mēs braucam ar riteni un tad mēs skrienam. Un mēs arī ticam, ka Limbaži
kā pilsēta un Limbaža infrastruktūra tam ir ideāli atbilstoša. Un mēs līdz ar to aicinam arī gan Limbaža novada iedzīvotājs, gan arī tuvāko pilsētu, kas ir Siguldas, Cēsis, Valmieras, gan, protams, arī visu Latvijas, un ne tikai Latvijas, tāpat laikā mēs esam uzrunājuši ar kaut kāds Igaunis. Igaunis, ja man liekas, arī šī ta saita ar Igauniju mums ir tik cieša un tuva, un īpaši Limbaža ar visu mūsu somugru vēsturi. Tā kā mēs ceram, ka šo pasākumu vismaz šajā gadā viņš varētu būt vēl tāds mērena lokāls un kaut kāds tuvākās pilsētas. Mēs arī redzam, ka piesakās mums no Rīgas, no Siguldas, bet ka nākotnē viņš varētu izaugt arī tiešām pat tādu lielāku pasākumu. Pirmo reizi triatlona sacensības Limbažos notika pirms 2 gadiem. Tās pulcēja ap 50 sportot gribētāju. Tāpat triatlona rīkotāji uzsver, ka vēlas, lai šis būtu pasākums ne tikai jau rūdītiem sportistiem, bet arī bērniem, jauniešiem un viņu ģimenēm. Mūsu galvenais šis te nav par tādu, viņu uztaisīja par tādu sportisku pasākumu, arī būs viena tāda sportista distance, ja, bet tiešām tāds pasākums ikvienam. Un es arī pats zinu pēc sevis, ja, kad es sevi neierobežoju, kad es pats sāku trenēties ar to, ka man nav īstais šosejas ritenis. Es iepriekšējā vakarā paņēmu šosejas riteni, izīrēju tur gandrā vai paņēmu no viena paziņas un vienkārši brauc, jā, un viss, un tā kā, nu, tas, kas saka, atrunāties mēs varam, bet ja mēs tiešām kaut ko gribam, un mēs arī, kas saka, gribam veicināt to, ka lūdzu var piedalīties ar tādiem šādiem riteņiem, un triatlona federācija mūs atbalstīs ar riteņu turētājiem un ar savu kaut kādām zināšanām, tā kā es ceru, ka mēs spēsim nodrošināt kaut kādu to arī, kas saka, latiņu, kuram mums sagaida kā no organizatoriem, un kas saka, arī ar palīdzību, bet ja varbūt kaut kas tur mums vēl līdz galam šajā otrajā reizē neies līdz, neies pilnīgi gludi, tad es ceru, ka nākamajās reizēs mēs kāpināsim savu pieredzi un zināšanas. Pieteikšanās triatlonam jau rit pilnā sparā, bet vēl nekas nav nokavēts. Pieteikties var līdz 30. jūnijam atrodot pasākuma lapu Facebookā. Un tad jau visi dalībnieki gaidīt 4. augusta rītā pie Liela Zara. Kopā būs 4 distances un pirmajiem starts tiks dots jaunākiem sportotājiem. Visas 4 distances būs pilnais triatlons. Tas nozīmē, ka būs gan darbošanās pa ūdeni, gan riteņbraukšana, gan skriešana. Mazākie gan no 5 līdz 9 gadu vecumam varēs nepeldēt, varēs arī peldēt, varēs nepeldēt, kā nu kurš mācēs, varēs vienkārši izskriet to trasīti, tas nebūs tik dziļš ūdens, lai būtu obligāti jāpeld, varēs izskriet. Arī jauniešiem, ja nu galīgi, tad varēs nepeldēt, bet nu tur būtu labi, ja tomēr kaut kā uz ūdens turētos. Un tad mazākie tepat pa šo te laukumu arī izbrauks ar riteņiem, vairākus aplīšus tādā foršā kontrolētā vidē, lai vecāki tepat arī redz, kā te visi brauc, un pēc tam nokāps no riteņiem un arī izskries. Ar pusaudžiem līdzīgi viss būs redzams, tieši tāpēc, lai vecāki, lai visi draugi var fanot līdzi, lai nav tā, ka izbrauc un pēc kaut kādu laiku atgriežas, un tad nezinu, kā tad tam bērnam sokās. Pieaugušajiem paredzētas 2 dažādas distances. Viena ir tautas distance, cilvēkiem, kas ir vienkārši aktīvi, vai arī šogad īpaši vēlas sevi izaicināt, bet ne obligāti trenējās tik un tik reizes nedēļā peldēšanu, riteņbraukšanu, skriešanu. Jā, tā ir tautas distance, un tie garumi ir tādi 350 metri jāpeld. Kas ir attālums, ko lēnā, garā, mierīgi, bez satraukuma nopeldēt var, tad tālāk ir jāizbrauc 12 km ar riteni, un riteņus droši var jebkādus atkal. Tāpatās nav jāskrien, nav jāsteidzās, bet mierīgi izbaudīt foršo Limbažu šo te apkārtni. Mēs speciāli trasi esam veidojuši tā, lai būtu dažādība, lai būtu smuki, varētu izbraukt pa mežu, lai varētu pa foršu veloceliņu izbraukt gar Limbažu Liela Zara maiznīcu. Un pēc tam jānoskrien 3 km, kas arī lēnā, garā, pa mūsu superīgo dabas taku, caur mežu izskriet, un tādā veidā tā distance ir iespējama. Viņa ir nedaudz izaicinoša, bet noteikti tas nav kaut kas tāds, ko ir neiespējami paveikt. Un 4. būs standarta triatlona distance. Tur ir standarta 750 metri peldēšana,
20 km jābrauc ar riteni un 5 km jānoskrien. Un tur var tie, kas ir ritīgi aktīvi, tie, kas varbūt jau diezgan daudz ir peldējuši, skrējuši vai braukuši ar riteni, var ņemt arī šo distanci. Tā jau ir tāda nopietnāka un tur var mēģināt sevi pārvarēt un startēt uz laiku. Tur būs arī nopietnie triatlonisti un sportisti. Tā, kad ja gribās tādu ritīgu izaicinājumu kādam sportiskam cilvēkam, tad šis būs tas, kas būs, šī būs tā distance, uz kuru iet tajā gadījumā. Jāpiebilst, ka tiem triatlonu dalībniekiem, kas uz Limbažiem mēros tālāku ceļu, tiks piedāvāt iespēju atbraukt jau laicīgi un pilsētā arī pārnakšņot Limbažu olimpiskā centra dienesta viesnīcā. Jo, diemžēl, mēs zinām, ka Limbažu novadā tā ir problēma. Ja? Šī te viesmīlības sektors, viņš ir nu, īpaši ir daudz cilvēku, tad tā ir problēma. Un tad arī cilvēki var braukt kaut teikt piekdienas jau vakarā, palikt dienesta viesnīcā, izbaudīt pilsētas svētkus, pilsētas svētku programmu, palikt te pat burtiski blakus norises vietai pa simboliskām naudām. Un nākamajā rītā visi ģimeni piedalās pasākumā, tad man liekas, nu nevar būt vēl labāk nedēļas nogalt. Pasākumu atbalsta arī maizniece Lielezers, kas ļauts pasniegt katram dalībniekam dāvaniņu par paveikto. Katrā kategorijā apbalvos arī uzvarētājus. Tāpat vēl ir aicināti pieteikties vietējie uzņēmēji, kas vēlētos iesaistīties balvu fondu papildināšanā vai kuplināt pasākumu ar saviem stendiem. Sveiciens kultūras atelpā, kas informē par notikumiem Limbažu novadā. No 10. līdz 12. jūlijam Viļķenē būs piedzīvojums dabā ideju nakts. Tās ir trīs dienu apmācības jauniešiem dabā ar nakšņošanu teltīs ar izaicinošiem un attīstošiem piedzīvojumiem ar kopīgu ideju radīšanu un naksnīgiem pārsteigumiem. 13. jūlijā Salacgrīvā notiks tradicionālie zvejnieku svētki, kuri solās kļūt par skaļākajiem un krāšņākajiem svētkiem visā Rīgas jūras līča piekrastē. Programmā būs zvejnieku svētku tirgus, sacensības ostmalā, dažādas sportiskas aktivitātes, kā arī koncerti. Dzirdēsim grupu Credo, Bermudu divstūri, Pērkonu, Aju Andrejevu un grupu Tranzīts. Priekšnesumu starp laikos par klausītāju labsajūtu rūpēsies enerģiskais DJs Mareks Našanieks. Ar plašāku svētku programmu aicinām iepazīties Limbažu novada mājaslapā. 13. jūlijā Staicelē būs Staicelas pamatskolas absolventu salidojums izglītībai Staicelē 120. Salidojumā plānotas pedagogu, direktoru un darbinieku un absolventu tikšanās. Svētku koncerts Staicelas pamatskolas pagalmā un svētku balle kopā ar grupu Zeļi. Turpinās arī dažādas izstādes Limbažu novada bibliotēkās. Un tuvojas Limbažu pilsētas svēti, kuros tradicionāli notiek gājiens, aicinām justies kā daļai no šīs pilsētas un piedalīties svētku gājienā ikvienu uzņēmumu, iestādi, apvienību, biedrību un, protams, katru iedzīvotāju kopā ar draugiem un radiem. Par šiem un citiem notikumiem vairāk var uzzināt apmeklējot Limbažu novadu un vizit Limbažu mājaslapas. Thank you.